Valmieras doma šodien iepazinās ar ūdeņraža auto. Tāds tika gādās no Rīgas ar mērķi. Varbūt kādreiz pilsēta izlems iegādāties autobusus, kuri darbotos ar ūdeņradi. Tomēr pašvaldībā RTV ziņām atzīst, dārgi un par savu naudu tā negrasās uzturēt infrastruktūru. Tas šobrīd ir grūts jautājums. Principā jāsaprot vispār tā valsts politika kādā veidā, jo tam ir jābūt pa visu valsti saprotamam tīklam šādu staciju, ja, un kurš tad būs šo staciju turētājs, jo es domāju, ka jebkurā gadījumā automašīnas lietotājs vai arī tie, ja perspektīvās, nezinu, sabiedriskais transports vai kāda atkrituma pārvadātāja pāriet, es domāju, viņiem nav jābūt ūdeņraža staciju turētājiem. Šobrīd Baltijā ir tikai viena ūdeņraža uzpildes stacija – Rīgā. Tāpat galvaspilsētā jau kursē sabiedriskais transports uz ūdeņraža bāzes. Trolejbusi bija pirmais šāda veida transporta līdzeklis pasaulē, kas sāka kursēt tieši Latvijā. 10 trolejbusu un ūdeņraža uzpildes stacijas bāzes kopējās izmaksas ir 16 miljonu eiro. Tad ikviena jauna tehnoloģija sākotnēji izmaksā dārgāk gan elektroautomašīnas, gan elektroautobusu un vispārējais, kamēr tas aizies ikdienas masveida ražošanā, protams, tas ir dārgāk, bet kurā gadījumā ar kaut ko ir jārdāk. To, ka šāds projekts ir dārgs, RTV ziņām apstiprina arī Latvijas ūdeņraža asociācijā. Ir droši vien pāragri precīzi minēt kaut kāds skaidrs, bet 3 līdz 5 gadi tas varētu būt tāds saprātīgs termiņš, un jāskatās ir pirmkārt no kā mēs iegūsim un kas nodrošinās ūdeņradi. Ūdeņraža sabiedriskā transporta mērķis ir saistīts ar Eiropas zaļo kursu un klimata neutralitāti, kas jāsasniedz 2050. Gadā. Latvijas ūdeņraža asociācijā skaidro, ka viena ūdeņraža autobusa izmaksas ir aptuveni 450 tūkstoši eiro, bet nevar prognozēt, kad tieši šāda veida sabiedriskais transports kursēs, piemēram, Valmieras ielās. Ja tiek normāli pārvaldīts projekts, tad ūdeņraža cena 5-7 eiro, Rīgā viņi ir 15. Bet tas ir atkal tieši dēļ tā, ka tā projekta pārvaldība ir bijusi kļūdaina. Tas, teiksim tā, un tur ir saliktas virsu virkne izmaksas, kuras tad arī patērētājiem jāsedz. Salīdzinājumā ar elektrotransporta līdzekļu uzlādi, ūdeņraža spēkratu uzpildes laiks ir pielīdzināms vienkāršai dagvielas ieliešanai iekšdedzes dzinēju auto. Piemēram, Rīgas satiksmes ūdeņraža trolejbus ar 1 līdz 10 minūšu ilgu uzpildi nobrauc līdz 150 km. Lotārs Zariņš, Rendžs Žagariņš, RTV.